Šobrīd mēs esam zīles darbnīcā, apē. Nu, šeit arī top visa zīles produkcija, kas ir apsaikli tērpi, kas top no vīriešu krēkliem, džinsu biksēm, uzvalku un uzvalkiem. Tad es varu parādīt to procesu, kā tad, kas notiek. Tātad parasti sākas ar kaudzi kreklu. Šie krekli ir te gan ir tādi krekli, kas ir atdoti, kas ir pirkti. Un tad sākas tas pārošanas process. Es lieku kreklus un vispirms es viņus salieku pa tādajiem toņiem vai krāsām, kā man tas patiktu. Sākās aiz kopuma gan jau, es teikšu, tā man māsīca atdeva kaudzīt ar vecām džinsām. Džinsas bija morāli novecojušas, bet joprojām ļoti skaistas, dažādas krāsēnas nošuves, rāvējslēdži, pogas, kabatas, man bija žēl izmest. Un tad es sašu pirmos mēteļus. Mana meita toreiz strādāja otrā elpā veikalos, viņi tieši vēra dizaina stendu vaļā. Tur tos mēteļus nopirka pirmos un tā tas soli pa solim. Nākamais izstrādājums klāt, vajadzēja domāt, ko vairāk, ko tālāk. Tā tas tagad šobrīd mums ir kleitas, svārki, vestas, mēteļi, žaketes. Tad, kad tie krekli ir salikti, tad man vajadzētu saprast, ko es pašai ar sebi apspriesties, kura kleita nu taps. Un tad sākas jautrākā daļa. Vienam kreklam tiek izgrieztas pa piedzirknes. Apakšējā daļa. Es vienkārši tiek nogrieztas, nevis noārdītas, bet vienkārši... Nē, tad būtu... Tad, ja tas, nu, tas arī nav vajadzīgs, jo tad arī tiek nogrieztas viss tas, kas ir... Man viena kundze prasīja nesen tirdziņā, vai es tos kreklus vispirms sašuju pati un tad šuju kleitas, vai tie tiešām ir lietoti krekli. Bet cik gan būtu jāmaksā kleitai, ja es vispirms šūtu kreklus un pēc tam kaut kādu iemeslu pēc no viņiem šūtu kleitas. Tātad, nē. Tas apakšējais kreklis tur tiek diezgan, nu, es jau zinu, ko man vajadzēs. Man vienmēr ir labāk paticis kaut ko pāršūt, salabot, nevis griezt no jaunalduma. Es to darīju, kamēr es iemācies un tā, bet man vienmēr, man šķiet pat tāda apģērba gabala īsti nav, ko es atnesu no veikala, es gan vairs neko nenesu no veikala mājas, ko es vienmēr tur kaut ko pielaboju vai sataisu tā, kā man patīk. Un tad es arī kādreiz, nu, no savas kleitas meitām kleitas, nu tā kā, jā, tas tev, es to darīju, pirms tas kļuva populāri. Bet parasti saka, kaut ko pārtaisīt, pārveidot ir sarežģītāk nekā veidot kaut ko jaunu. Kur tad ir? Tas jau arī tas interesantais. Nu, jā. Patīk izaicinājumi. Nu, vai tad, kurš tad grib visu mūžu cep pankūkas, ka zina, skaidri, kā jācep. Visi grib kaut ko pamēģināt. Nu, es tā, nu, labi, nav visi tā, bet lielākai daļai taču grib kaut ko pamēģināt, kādu izaicinājumu. O, kas būs, ja es pankūkām šoreiz pielikšu trīs olas, nevis divas, piemēram. Un, jā, tas arī tas, jo ar tiem krēkliem, ar tām biksēm nekad jau nav tas rezultāts, nekad nav skaidrs. Pat, ja mums tagad ir modeļi, un man ir atstrādāta sistēma, kā es to katru modeli šuju, es tāpat nezinu to gala rezultātu, jo vienam kreklam atklājas šūšanas gaitā tur kaut kāds pleķis vai caurums, tātad man tas ir jāizdomā, kā es varu tur defektu pārvērst par efektu. Tad katram kreklam ir citi modeļi, ir citi izmēri un kleita galu galā vienmēr sanāk. Katreiz savādāk.
divu vienādu kleitu nav. Džinsas gandrīz visas, kas ir redzamas, man ir ziedojusi otrā elpa labdarības veikals, jo nu, ļoti daudz no džinsām, ko aiznes uz labdarības veikalu, nav pārdodamas. Viņām ir izdilušas vietas vai pleķi vai caurumi, kas man bieži tas netraucē, izņemot gadījumus, ja tur kāds ir labojis traktoru un bikses ir tiešā meļļainas vai 20 gadi valkā, tas tā, ka tās kabatas vairs nav atmazgāmas un viss, nu tad pat es tur neko nevaru izdarīt, jā, bet lielu daļu man atnes draugi paziņas, bet ir, es arī eju uz second hand veikaliem un meklēju, jo tad es zinu, ka es atradīšu tieši to, ko es gribu, ja es šuju no tām lietām, kas man ir ziedotas, tad es cenšos izmantot visu, kas man ir. Tur jau var redzēt, tur ir kaudzīti ar krekliem, kas man nepatīk, bet viņi droši vien taps karodziņos, jā. Jo kleitas es, nu, ja man nepatīk kreklis, man neizdodas arī kleita. Es arī nevaru pārdot, ja man kaut kas nepatīk. Jo reizē, nu, piemēram, man nepatīk brūna krāsa un zaļa krāsa. Ļoti maz ir brūna apģērba, bet un man ir ļoti grūti pārdot kaut ko brūnu, jo es nevaru nevienam pateikt, ka tas ir forši, jo man neliekas, ka tas ir forši. Bet ir cilvēkam ļoti patīk brūna krāsa, tad es reizēm saņemos. Bet esmu priecīga, tiklīdz esmu pārdevusi to brūno, esmu priecīga. Tad, kad mēs taisījām zīmolam to rebrandingu, kad mums tas viss bija jāmācās un jādara, mēs mēģinājām definēt, kas tad ir mūsu klients vecuma grupā vai tā ir kāda sieviete. Un tad tas mūsu klients ir tāds ļoti, ļoti izstiepts jēdziens, jo man ir arī pāris bērnu drēbes. Bet par katru meitenīti vai pusaudzi, kas ir ar mieru vilkt manas drēbes, es ļoti priecājos, jo bērni ir ļoti konservatīvi. Un pusaudži ir pavisam ļoti konservatīvi. Un tā tad, un kundze vecākā, kas velk manas drēbes, ir pēc 70, tā kā, jā, ļoti, ļoti daudz. Un es arī reizēm sašuju puišiem kaut ko. Tā kā mans klientu loks tāds nedefinēts. Kādreiz es teicu, ka tie ir drosmīgi cilvēki, kas grib atšķirties pūlī. Un kas interesējas par zaļo dzīvesveidu. Tagad tie cilvēkiem nav jābūt vairs drosmīgiem, jo tā jau tomēr tā kā pierasta lieta man šķiet. Bet joprojām tie cilvēki, ka daudzas no viņiem interesē zaļais dzīvesveids. Man šķiet, šobrīd tas upcycled vai tas apģērba pārstrādes vai vispār materiālu otraizējā izmantošana, tā ir tāda entuziastu rokās. Tas nav īsti tā, kā tas būtu, lai arī tiek sludināts, ka tam ir valsts atbalsts, un, protams, es varu rakstīt altumu projektu un to visu, bet tas nav tā kā tāda pirmā izvēle, kāpēc tad mūs ir tik maz, kāpēc, ja jūs pameklēsiet upcycle dizaineri Latvijā, tad jūs atradīsiet zīli, pārtapis un velga kode. Tāpēc, jā, ka tas ir sarežģīti, diezgan tas nemaz nav tik finansiāli ļoti izdevīgi, un tas nav tā. Man gribētos, lai tas ir tāds, nu, tie studenti, kas beidz mākslas akadēmiju, modas dizaineri, lai viņu tā pirmā izvēle, piemēram, būtu, vai tas ir virzīts, ka mēs izmantojam otrais resursus. Protams, cilvēks vienmēr gribēs radīt jaunus, apģērbus apdrukāt savus audumus, bet lai būtu arvien vairāk to, kas tam pievēršas. Bet lai tas būtu, tam tomēr ir jābūt tādai valsts politikai. Es to nejūtu šobrīd, ka tas tā būtu. Man nav plāni tur nopelnīt miljonu māja Malibu. Es daru to, kas man patīk. Bez tam, tad, kad mani mazbērni, iespējams, kādreiz teiks, ome, mums tagad ir tik slikti, tu kaut ko darīji, lai to planētu glābt. Es varēšu teikt, jā, es tiešām darīju, tas ir tas, ko, tas ir tā mana mazā artava nēst gaļu, pārstrādāt apģērbus, atstāt savas pļavas nepļautas, lai bitēm ir kur ziedputekšņus vākt. Es neuzskatu, ka es esmu liela modas dizainere vai vispār jebkurā veidā modas dizainere. Bet tas ir tas mans ieguldījums, lai pasaule tomēr turētos vēl kādu brīdi.
Mans veiksmes stāsts ir tas, kad pirms tiem nu jau 6 vai 7 gadi, ka mana meita teica, tos mēteļus vajag pārdot Rīgā, un jo tad, kad un tad es sāku pievērsties, pirms tam es nezināju, es neko nezināju par tādu zaļu dzīvesveidu. Man šķita, ka jebkurš normāls cilvēks nevis izmet apģērbu, bet skatās, kā to var salabot, aiznest pie kāda, vai es pat neiedomājos par tām 40 tūkstoši tonnām apģērbu, kas katru gadu tiek mums izmestas atkritumos par to, ka modes industrija ir otrā lielākā piesārņa un tā aiz naftas industrijas. To visu man iemācīja Zīle. Tas ir tas mans veiksmes stāsts, jo darot tās lietas, es sāku par to interesēties, es satiku daudz fantastiskus cilvēkus, kas man mācies. Esmu bijusi daudzās vietās, kur es nekad nebūtu bijusi bez Zīles. Tā kā Zīle man atvēra acis, un tāpēc es arī runāju par to zīmolu trešajā personā, jo man šķiet, ka jā, Zīle man nav nodrošinājusi finansiālu stabilitāti, bet devusi manā dzīvē daudz vairāk cilvēkus, notikumus, saprašanu.